Rīgas porcelāna izstāde, kas šobrīd apskatāma Madonā, veltīta 20. Gadsimta otrās puses industriālās mākslas parādībām Latvijā. Izmantojot porcelānu un Rīgas porcelāna rūpnīcas sortimentu kā galveno elementu, izstāde ilustrē plaša patēriņa produkcijas dizaina evolūciju. Katrs periods, kas šeit pārstāvēts, 50 gadu ietver, mums ir sadalīts četros periodos, un katrā periodā var iezīmēt diezgan daudz šādas priekšmetus, kuriem ir īpaša vēsture un interesanta vēsture, bet ja pievēršas konkrēti, tad piemēram Staļina periodā uzmanību varētu pievērst servīzē tauta. Un servīze tauta ir tas gadījums, kad ražošanā padomju periodā tiek izmantotas pirmskara formas. Un tauta ir viens no pirmajiem tieši latviešu autoru radītajiem dizainiem 20. Gadsimta 30. Gados. Īpaši izcels tiek arī Hruščova laika zīmīgākais eksponāts servīze Laima, kas ir pirmais rūpnieciskais dizains, kas tika radīts oriģināli padomju periodā. Staļina laika beigās, Hruščova laika sākumā Laima ir pirmā servīze, ko dizaineris Zina Ulsta, absolvējis Mākslas akadēmiju un svaigi sākus strādāt porcelāna rūpniecībā dizainēja no sākuma līdz beigām pati. Eksponāti, kas formā spilgti iezīmē kādu laika posmu, rodami katrā no izstādes sadaļām. Te skatāmas servīzes, kas ir gan rūpnieciski ražoti, plaša patēriņa priekšmeti, gan ražošanas piedāvājumi, kas akceptēti, bet nav ražoti un šobrīd skatāmi vien izstādēs. Ka es tā ieraudzīju, kas ir tomēr kāds ir bijis priekšlikums, tam man kļuva ļoti žēl mūsu visus, jo mūsu trauki būtu bijuši ļoti dažādi un ļoti skaisti, jo diemžēl ražoja pavisam kaut ko citu. Bet to, ka tas potenciāls bija, to var redzēt šī vitrīnā. Starp izstādes eksponātiem skatām arī ilgadējās Rīgas porcelāna rūpnīcas mākslinieces Beatrises Kārkliņas darbi. Šeit mums ir lielākā daļa tikai ir ražošanas darbi. Kad radošie darbi mums vairāk stāv mājās nolikt. Sava radošā darba gaitās māksliniece rūpnīcā radījusi dizainu virknei porcelāna priekšmetu, kas joprojām atrodami daudzos mājokļos un lielā mērā veidojuši Rīgas porcelāna rūpnīcas produkcijas dizaina stilu. Darba ziņā tas bija ļoti labi, ka rūpnīcā mēs varējām strādāt, bet mēs bijām ļoti ierobežot. Mums vajadzēja tikai plānu taisīt, drīkstē tikai to, drīkstē tikai tik un tik krāsas taisīt, bija plāns. Paraugs jāiztaisa, teiksim, ar trijām krāsām, ar četrām, ar piecām, pēc grupām, pēc preskuranta. Tas bija ļoti nepatīkami sarežģīti. Baudot izstādes kopējo konceptu, viņa atzinīgi vērtē tās iekārtojumu un krāsu salikumu, kas īpaši akcentē katru izstādes priekšmetu. Man liekas, ka ļoti, ļoti labi ir iekārtot. Es pat pārsteigts biju, ka tik interesanti. Es vēl neesmu izlasījis viss, kas tur ir rakstīts, bet viss tā, ka nāk iekšā, viss tas kā ir. Pa laika periodiem, kā ir sataisīts, ļoti interesanti. Šāds kopējais konteksts veidojies izstādes iekārtojumu izstrādājot īpaši Madonas novatpētniecības un mākslas muzejiem. Muzeja telpas ir ļoti skaistas izstāžu telpas, manuprāt, viens no labākajām Latvijā augstas, plašas, baltas ar virsgaismas logiem ir ideāls izstādēm. Tiesa, tās ir ideāls liela forma izstādēm, kā gleznām, tekstīlijām, tāds sīki priekšmeti kā servīzes, tasīts un apakštasīts vienkārši pazūd šajās telpās, līdz ar ko bija jādomā citu risinājumu. Tā sadarbībā ar Arhitektūras muzeju mākslinieka Egila Medņa vadībā tapis īpaši pat neierasts dizains. Arhitektūras fons, lielās formas, ko jūs šeit redzat, ir attēli no Latvijas Arhitektūras muzeja kolekcijas un krājuma. Konsultante Ilze Martinsone tā kā palīdzēja atlasīt veiksmīgākos arhitektūras elementus, kurus pretnostatīt pret šīm te servīzēm, tādējādi rādot savu laikmetu kā dizainu, gan arhitektūrā, gan mazajās formās savu laikmetu stilu. Jāpiezīmē, ka ekspozīcijā iekļautas rītējas un kafijas servīzes no Madonas novatpētniecības un mākslas muzeja krājuma, kas ļaus spriest par šo priekšmetu izplatību, pielietojumu un kultūrvēsturisko nozīmi Ziemeļvidzemes reģionā. Mēs to ceram, ka šī izstāde kalpos kā iedvesmas avots iedzīvotājiem pārskatīt savus draugus kapis, savus porcelāna krājumus un novērtēt to vērtību. Jo Rīgas porcelāns ar katru gadu kļūst aizvien vērtīgāks un vērtīgāks, jo, kā mēs visi zinām, tad ražotnes kā tāds vairs nepastāv. Izstāde, kas Madonā skatām līdz 5. martam, tapusi Rīgas domes, Madonas novada pašvaldības un valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu.